Mainiekiem, kurš Ekovalis un Talsi NSS Krauzers vienībām. Nu, kurš no Liepainiekiem, kurā spēlē varētu izšaut. Talsnieki bīstamā uzbrukumā un vārti. Ļoti skaista ātra kombinācija un 6. Minūtē Talsi atklāja rezultātu. Ļoti asa saspēle, ļoti precīza. Liepainieki, teiksim tā, tādā nesaprašanā. Vārts arī ir guvus. Šī uzbrukuma ir diezgan bīstam. Vēl viens moments un 2-0. Nu, diezgan loģisks. Pagaidām scenārijs tiek risināts no talsnieku puses. Laba aizsardzība un precīzs uzbrukums. Nu, neliels jaunums ir florbola zāles izkārtojumā. Un ļoti skaists vārtu guvums. Fantastisks metiens. Pogels saņem apsveikumus. Nu, kur viņš atrada spraugu Liepainieku aizsardzības burzmā grūti spriest, bet nu, ļoti precīzs raidījums devītniekā. Nu, 0-3. Nu, šeit tur bumbiņa bīstam lēkāja vārtu priekšā. Nu, arī metiena ir pamaz Liepainieku izpildījumā. Un 4-0. 4-0. Varbūt šī trešdaļa nav tik izteikta bīstama no talsinieku puses, bet nu savu iespēju viņu pretuzbrukumā izmantoja. Redzam uzbrukums 4-2. Ap pirmo raidījumu nespēja. Varam uzskatīt, ka būs noraidījums. Noraidījums būs Liepainiekiem. Un šeit vēlreiz moments. Nu, otrā perioda izskaņa aizrit ar vairākiem bīstamiem ar bumbiņu saviem vārtiem. Nu, kļūda piespēlē. 1-4. Liepainiekiem vajadzēja 28 sekundes. Lai gūtu savus pirmos vārdus šajā mačā. Un šķiet, ka pirmo reizi šajā mačā kļūdījās tāls florbolisti. Nepiedodam piespēles, nu redzam. Tieši kļūdas brīdi. Manēžas darbinieki ir maņticīgi un arī meklē kādas neveiksmīgas sekuma iemesas. Trešajā minūtē kurši panāk 2-4. Lamers pacīnījās sekmīgi pie borta. Kostu sev piespēle un Ingars Jansons. Kuram bija 38. Nu, rezultatīvākais no talsiem bija Toms Bitmans. 3-4. Nepaiet kā vēl viena minūte. Un kurši gūst trešos vārtus. Nepalīdzēja pusminūtes pārtraukums, jo faktiski pagāja aptuveni minūte. Un rezultāts gūst 3-4. Kā tikko, Liepainieki atbild. Apturēts Klamers. Šeit arī slikts un sašņorēts Apaus un Ķēkava. Tāds kalendārs. Liepainiekiem šeit bīstams moments vārtik. Ričards Dēvids panāk neizšķirtu 18. Minūtē 3. trešdaļā. Un neizdevās talsiniekiem nosargāt šo labvēlīgo 4 vārtu pārsvaru. Atstāja pie tuvā vārtu stabu Ričardu Dēvitu. Glamera metiens bija neprecīzs, bet atlikusī bumbiņa. Četri-četri. Noslēdzas pamatlaiks. Kuršiem 20. Klamers. Vārti!
Kaspārs Lomers. 29. sekundē būs uzvars vārds. Lielisks vārdu guvums. Un Kuršeko valstātad paņem šo trūkstošo punktu. 21 punkts turnīra tabulā. Saglabā pagaidām Kuršim 4. vietu.